Pirms Saeimas balsojuma par deputātu mandātu apstiprināšanu Jurģis Klotiņš, kurš pārstāv Nacionālo apvienību, un Ilze Stobava no Latvijas pirmajā vietā deva deputāta svinīgo solījumu, ko apliecināja ar savu parakstu. Klotiņš 14. Saeimā ievēlēts no Nacionālās apvienības saraksta Rīgas vēlēšana apgabalā. Iepriekš viņš jau uz laiku bija Saeimas sastāvā. Es vēlos sekmēt to, ka kultūras jomā kultūras darbinieku atalgojums būtu augstāks nekā pašreiz. Arī kultūras mantojuma saglabāšanā mums būtu iespēja padarīt vairāk. Vēlos arī dot savu pienesumu tajos jautājumos, kas svarīgi ģimenēm ar bērniem, saistās ar atbalstu vecākiem, ģimenes labklājību. Tieši tie jautājumi, ko mēs parasti izsakām iedzienā demogrāfijas pasākumi. Savukārt Stobava 14. Saeimā ievēlēta no partijas Latvija pirmajā vietā saraksta Latgales vēlēšana apgabalā. Viņa Latvijas universitātē ieguvusi maģistra grādu izglītības vadībā un politikas zinātnē. Strādājis par pedagogu Rīgas valdes Zāliešu pamatskolā. Šai pilnvaru laikā es vēlētos pirmām kārtām pievērt uzmanību izglītībai, tā skaitā, lai izglītības reforma labirintos nepazustu zināšanas, lai šajā gadījumā skolā mēs neapmeklētu tikai skolu, bet arī gūtu sev nākotnē kompetences. Tajā brīdī, lai juridiskie dokumenti kalpotu cilvēkiem, nevis cilvēki dokumentiem, un lai likumdevējs nevis radītu dokumentus, kas soda, bet dot vairāk iespējas gan Latvijas ekonomikai, gan uzņēmējdarbībai. Izmaiņas Saeimas deputātu sastāvā nepieciešams, jo deputāti Rihards Kols un Vilis Krištopans zaudējuši deputātu mandātu līdz ar ievēlēšanu Eiropas parlamentā. Atar Līcīt, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.